Klausieties, varbūt jūs kā varat palīdzēt? Detaļās? Klausieties, varbūt jūs varat kā palīdzēt ar savu šārmu viņām? Detaļās? Klausieties, varbūt jūs varat kā palīdzēt ar savu seksuālo šārmu viņām? Es? Jā, es dziedāju viņam, dziedāju. Detaļās? Es viņam dziedāju Laura Reinika dziedāju, bet viņš neciedās. Kā? Detaļās? Kā viņš necēnās? Nu, es sapratu. Varbūt ir vajadzīgs svētais ūdens. Detaļās? Ūdentiņš, kas man ir šajā pudelī. Detaļās? Atskrojuši vaļā un ieliešu savu plaukstiņā. Detaļās? Muļķi, tas bija domāts viņam. Ā, es paliku pārpē, par citu patieši priekšā. Tas nav viņš. Detaļās. Tas nav viņš, tā ir viņa. Kā? Bet viņam, viņai, vi ir. Tas ir deguns, jūs skatāties ne tajā pusē. A? Klausieties, smadzinēja kungs, ne par velti mēs jūs izsaucām. Viņai ir iemiesojies kāds ļaunums? Detaļās. Kāds sātana izdzimums? Detaļās. Kāds no pazemes grīdas izlīdis sātana izdzimums? Sākumā es mēģināju viņai iemiesot. Detaļās. Sākumā es viņā mēģināju iemiesoties, un tāpēc viņa šeit nonāca. Detaļās. Sākumā es novilku bikses, mēģināju viņā iemiesoties, un tāpēc viņa šeit nonāca. Ajajajajaj, tas ir grēks. Detaļās. Tā darīt nedrīkst. Detaļās. Slikti, winky, winky, wanka, wanka. Ajajaj, viņš visu redz. Un pierasta arī. Es esmu dziednieks. Nu tad dziedniet. Alleluja, alleluja. Detaļās? Alleluja, skvienu vēl. Alleluja, skvienu vēl. Alleluja, skvienu vēl. Viņa ir mirusi. Detaļās. Viņa ir augsta. Kaput. Detaļās. Viņa nelpo ir augsta un ir mirusi. Detaļās. Viņa nelpo ir augsta kā nerunā! Un arī... Labi, esam mācītājs, es to nedrīkst darīt, bet tu var pamēģināt. Pārbaudīt, varbūt viņa izlieka. Detaļās. Varbūt, ja tu ieiesi ne tajā caurumā, un viņa atdzīvosies, tad tu būsi mākslinieks! Bez detaļām, lūdzu!